par valdības veidošanu. Kā jūs komentētu vakardienas vienotības paziņojumu, to, ka viņi ir visticamāk virzīs solītu apvaltīņu? Jā, jā. Nu, vispirms, tas nebija pārsteigums, jā, tāda nostāja bija jau skaidri saprotama, gan no pašas partijas vadītājas, vienotības vadītājas Saulītes Āboltiņas, gan arī no viņas vietnieku puses, Valdes locekļu puses. Tā kā tas priekš manis nebija pilnīgi nekāds pārsteigums, drīzāk būtu pārsteigums, ja tas tā nebūtu. Tāpat arī nav pārsteigums, kad Saulītei Āboltiņai nav 100% atbalsts partijā un arī nav atbalsts 100% frakcijā. Tas arī nekas jauns nav. Tas arī nav nekāds pārsteigums. Nu, vienotība, lai ar savām iekšējām lietām pati tiek galā, mani personīgi un mūsu partija Latvija un Ventspilī, protams, interesē, nu, ar ko tad vienotības valdība darbs, ja tās tiks uzticēts vadīt Saulītei Āboltiņai, atšķirsies no, piemēram, Straujumas vadītās valdības darba, gan pēc formas un vai pēc satura. Faktiski, man tās ārišķības interesē maz. Man interesē konkrētas lietas, un līdz ar to ir nepieciešamas konsultācijas, tas nozīmē uzklausīt. Es esmu ierosinājis ZZS-ā, ka nepieciešams ir identificēt tos iespējamos domstarpību problēmu jautājumus, reformu jautājumus, kādi varētu rasties valdības darba gaitā, da jebkuras, vai tā būtu ZZS premjera, vai tā būtu kāda cita partijas premjera, un ka līdz tam, kad tiek pausts atbalsts vai netiek atbalsts atbalsts tam vai citam premjera kandidātam, vai kāds tiek virzīts, jābūt skaidrībai, kā to vai to vai to problēmu koalīcija, valdība plāno risināt, un vai šajā jautājumā ir vienots viedoklis, un ja nav vienots viedoklis, tad kā tādā gadījumā darīt? Ja? Nu, piemēram, ļoti konkrēti. Vienotība uzskata, ka tātad Latvijai precīzi jāpakļaujas un jāpilda Eiropas komisijas, Vācijas, Zviedrijas un citu valstu prasības attiecībā uz bēgļu uzņemšanu. Savukārt, ZZS-ā pa šādu pieeju ir vairāk pret nekā par. Un katrā gadījumā nav par to, ka paplašinātu uzņemumu skaitu. Ja? Savukārt, Nacionālā apvienība ir, mēs zinām, pret uzņemt vispār. Nu, par to jābūt skaidrībai. Ja? Nākošajā gadā būs vēl 1 miljons bēgļi, teiksim, tajā pašā Vācijā plus mīnus. Ja, tāpat viņi visi centīsies aizbraukt uz Zviedriju. Ja? Nu tad kā? Būs nākošā prasība pēc vēl 1000 vai 2 vai 3000. Nu, premjeram ir jāzina, nu, uz ko viņš var rēķināties. Un ja premjeram ir, piemēram, pārliecība, ka viņš nekur nevarēs dēties kā premjers un ka viņšam vajadzēs piekāpties šim Eiropas diktātam un vajadzēs piekrist uzņemt 1000 vai 2 vai 3 vai 5 vai 10, un viņam koalīcijas atbalsts nebūs, nu tad tas premjeram, tad jāpasaka, nē, pat cik mums nav šajā jautājumā vienots viedoklis, es pat tādas valsts valdības vadītāji neiešu. Pietiek ar vienu jautājumu jau. Ja? Tālāk, teiksim, tā pašvaldību skaita reforma, ja? Atkal, nu, tur ir acīm redzamas atšķirības doma, ja? Starp, piemēram, Zemnieku savienību un pāriem koalīcijas partneriem. Nu, atkal, tas jautājums ir jādiskutēt, tam jābūt ir pilnīgai skaidrībai, tur nevar nebūt. Vai, teiksim, radio un televīzijas tā, vai elektronisko pašvaldības līdzīgu padomu, kā viņi tur pārgudri saucas, ja?
Nu, atkal, nu, tur jābūt skaidrība. Ja? Tā padome, tu ir valstī piederošo mediju, valsts radio un valsts televīzijas kapitāla daļa īpašnieks un arī pārvaldītājs. Vienlaicīgi viņa uzrauga, kā viņu īpašuma esoša kompānijas ievēro likumu. Un plus vēl visi privātie, nu tas ir pilnīgi nesavienojamas lietas. Tālāk viņi izvieto valsts pasūtījumu. Nu, loģiski, viņi izvieto valsts pasūtījumu savai sev piederošām kompānijām. A kur ta pārīja, a kur tad ir tirgus, a kur ir konkurence, a kur ir labākais uzvar, kvalitīvākais, efektīvākais, arī lētākais, ja vajag, ja? Nu, tas nav. Nu, to jautājumu vajag izrunāt. Nu, taisa tādu reformu, netaisa tādu reformu, kad taisa un tā tālāk, ja? Nu, lūk, un tādu jautājumu ir, nu, ļoti, ļoti daudz, ja? Es domāju, ka pa daudzām nozīmēm. Veselības apdrošināšanas jautājums. Ja? Valdības deklarācijā straujumas viņš nebija, bet straujumi viņu virza, kā tas jādara. Nu, bet tad jāizrunā pirms tam, virzīt, nevirzīt, un kā, ko ar to katrs saprot? Nosaukums tā apdrošināšana. Nu, visi, mēs visi kaut kur esam apdrošināti. Sākot ar mašīnu, beidzot ar mums pašiem, ar kaut kādām mājām, ar ko. Bet ar to jau, kā tas pie tā nonāk, tas ir liela, liela diskusija. Un tāpēc šobrīd arī ZZS ietilpstošās partijas ir aicināts tātad izteikt, kuri varētu būt šie problēmu jautājumi, šie diskutablie jautājumi, šie būtiskie reformu jautājumi, un pa katru no tiem nepieciešams izrunāt līdz vienojies pa premjeru. Tad katrai partijai tas termiņš, kad ir jāiesniedz ZZS-am, ir rīt. Ja? Arī mūsu partijā notiek aptauja par visiem jautājumiem. Starp deputāti un arī mūsu valdes locekļi. Ja? Nu, lūk, un tad mēs arī dosim kādus savus, nu visi iedos. Tad mēs tiekamies, izrunājam, tad kuri paliek, kuri nepaliek, jo nu, arī vienlaicīgi jāsaprot, ka 100 jautājumus mēs nevaram iepriekš atrunāt. Ja? Tad pie kaut kāda skaita jāpaliek, nu, tad ar par viņiem arī vajag tad diskutēt, runāt, ja, nevis pēc tam sākas diskusija, kad valdība izveidota, deklarācija uzrakstīja, līdzības plāns uztaisīts, un tad sākas kaut kādas pēkšņi diskusijas un savstarpēji pārmetumi, ja, ka kādam tur ir cits viedoklis, nekā vienīgais pareizais premjera viedoklis. Ja. Nu, lūk. Tādu es redzu to procedūru, līdz ar to, vai to šo darbu var paspēt izdarīt līdz šī gada beigām, nu tas jāskatās, to darba diena jau ir maz. Tā jau varētu paspēt, bet tur jau vairāk brīvdienu nekā darbdienu. Nu, katrā gadījumā tādas konsultācijas ir nepieciešamas. Jā. Es vismaz pieeju tam jautājumu tā, kā es darītu, es pretendētu uz to premjeru, ja? Es savādāk netaisītos iet, sprākstu. Iepriekš zinot, ka tur sāk sēlīt spēlīts. Ja? Jeb arī pieņemsim finansēt. Ja? Viens tur partneris saka, ka vajag risināt tur, nu tur nezinu, tur demogrāfijas jautājums. Ja? Cits atkal saka veselības, vēl kāds saka izglītības, vēl kāds saka aizsardzības, vēl kāds saka tur Latgales attīstības, vēl tur un vēl un vēl un vēl un vēl. A nauda tad tik cik ir? Un doprognozēt, cik ir naudas, nu tā teikt, tā iespējamā papildus resursa, to jau var viegli noteikt. Ja tā attīstības tā temps ir 3%, to var izrēķināt, nu tad apmēram tas tie jāiezīmē arī tas, kam tad apmēram cik, ja, varētu būt. Ja. Nevis, kad sanāk kopā un tad sāk raustīt to deķi un tad taisīt propagandu. Kurš būs skaļāks un tā teikt, lielāks latvietis nekā visa pārējā latviešu tauta? Vai kurš būs lielāks Latvijas valsts mīlētājs nekā visa Latvijas tauta? Nu, tā nedara. Tā nedara. Un ja grib nodarboties ar populismu, teiksim, nu, tad taisat valdību, ar ko gribat. Un ja nevar uztaisīt jaunas vēlēšanas. Viss. Īsa saruna. Nu, tā ir mans skatījums. Tas nenozīmē, ka tas, tāds skatījums ir visiem pārējiem. Sakat, lūdzu, vai jūsprāt nebūtu arī nu, ļoti pareizi sakāt, bet jūsprāt nevajadzētu pie tās vienošanās arī tā ierakstīt, tad rakstīt punktu, ja kļūst aktuāls kāds jautājums, nu, kur nevar paredzēt, ka
to tad apspriež visi, rakstiski to tā arī ierakstīt. Jo šobrīd iznāk tā, ka valdība strādā ļoti aktuāli pie jautājumu, kur faktiski nebija iekļauti, bet tie jautājumi, kur bija iekļauti, tie tā kā daži aizmirsti, nu tā, nu, pabērnomā atstāt. Tās aktualitātes jau mainās, tas tā kā dabīgi. Nē, nu tāpēc, protams, ir, nu, tā kā mēs katru gadu pārskatam, analizējam Ventspils attīstības plāna izpildi un attiecīgi ienesam kādas korekcijas, loģiski dzīve ienes korekcijas. Tāpēc arī jābūt pēc būtības valdības deklarācija ir atvērta un valdības rīcības plāns ir atvērts un viņš būtu regulāri jāstrādā pie tā aktualizācijas. Nu, piemēram, parādījās bēgļu problēmas jau, nu, neapšaubām, nu, neteiksim, ka viņš parādījās vot tā pēkšņi, tā teikt, kā pērkums no skaidrām debesīm, bet, nu, tomēr parādījās diezgan strauji. Nu, tad vajadzēja koalīcijai nākt un šo jautājumu formulēt, kā papildinot valdības deklarāciju un rīcības plānu. Nekas tam līdzīgs nenotiek. Vienmēr lieliem jautājumiem nav laika. Vienmēr lieliem jautājumiem nav laika. Ja? Nu, tā. Tāpat arī to Air Baltic, ja? Nu, tad, nu, ja viņš ir tik liels jautājums, būtiski ietekmē budžetu 80 miljonu, lai man nestāsta, ka neietekmē budžetu 80 miljonu, tā liela nauda priekš Latvijas nabadzīgā budžeta, nu, tad viņš ir attiecīgi jāliek tur iekšā. Nu, labi, iedeva tagad ar 80 miljonu. A, kas atbild par to situāciju? Air Baltic nebija padome? Viss, miers. 80 miljonu iedeva un visi laimīgi. Nekādas atbildības. Ne no viena. Matīs vainīgs ar to, ka viņš vēl uzlika jautājumu uz galda. Nu, ja tā būtu vienīgā problēma, ja? Nu, protams, ka slikti. Tas studentu sindroms jau to valdībā ir tik smagā formā, kad viņš pārvērš valdības darba organizāciju par tādu brīžiem nekontrolējumu vaiprātu, bet ne jau tur tā sāls jau ir maksātiem algu visiem, valdi, padomu, nekāda atbildība nav. Nu, tas ir tas raksturīgākais un tas ir tas sliktākais, kas ir bijis līdz šiem. Jā. Viņš pabeidz, jā? Nu jā, es vēlējos atgriezties pie Solids Abaltīnas kandidatūras. Tomēr kāpēc būtu vērtējums šis vienotības solis, ņemot vairāk, ka, piemēram, Nacionāla apvienība ir novilkusi savus sapienās līnijas un pateikt, ka nekādā gadījumā neies tādā valdībā, ka vadīs Solid Abaltiņa. Un vai tas nav tāds tā kā signāls jau šobrīd, ka faktiski valsts prezidents vienotībai neuzticēs premjera amatu un varbūt būs Zaļo zemnieku savienības iespēja šī? Jā. Tad jautājums ir, kāpēc nepatīk Solvit Āboltiņa Nacionālā apvienība? Vai tāpēc, ka starp Solvit Āboltiņu un Mūrnieci pastāv apusēja, neiecietīga nepatika? Un vēl kaut kādas patikas, nepatikas, kuras valstiskās lietās jānoliek malā. Te nav jautājums valstiska patīk, nepatīk. Te ir vai nu ir darbs, vai nav darbs. Patīk, ja jums patīk, varat braukt kopā uz pirti, ja jums nepatīk, varat nebraukt kopā uz pirti. Tur es piekrītu. Ja? Vai sagaidīt jauno gadu vienā kompānijā. Bet ja runājam par valstiskām lietām, tad visa patika, nepatika jānoliek ir malā. Līdz ar to, pēc manām domām, ja kāds saka, ka Solvit Āboltiņa neder, nu tad jābūt ir kaut kādām saprotamai argumentācijai. Ja? Un par jebkuru kandidātu jābūt saprotamai argumentācijai. Un Āboltiņa vēl pagaidām nav izteikusi, ko tad viņa domā darīt? Kā domā darīt? Nu, neuzklausot viņu noraidīt, man liekas, ka tas ir stipri totalitāri. Es neteikšu, ka manī nav šaubas, ja es tikai saku, ka vajag dot cilvēkam iespēju un vienotībai izteikt viedokli un argumentus. Un tikpat argumentēti, tad atbildēt,
Nu, kāpēc nē? Nevis, ka divas sievas sastrīdās, un tad valstī kaut kas nevar notikt. Nevar būt vairs kaut kāda valdība. Nu, pagaidiet. Tas ir nenopietni. Tad šo nevar vērtēt tā, ka vienotība būtu atteikusies no premjera kandidāta? Nē, es domāju, ka nē. Un es arī aicināšu ZZS-u. Ja, piemēram, Nacionālā apvienība virzīs Robertu Zīli, tad nepateikt nē, tāpēc, ka Roberts Zīle, nu, tur, nezinu, kaut kādi grēki veci viņam. Vai viņš nevisai veiksmīgi vadīja kādreiz Eiropas lietu ministriju pirms kaut kādiem 15 gadiem. Nu, ar to būtu tā kā, nu, par šķidru. Ja? Jeb arī tur Seska kungs tiks izvirzīts no Liepājas partijas, ja? Nu, kāpēc, lai viņu noraidītu, tikai tāpēc, ka viņš no Liepājas partijas. Ja? Ja viņš ir sadarbojies, piemēram, ar Repši aktīvi, vai ir ļoti daudz sadarbojies ar Tautas partiju, oligarhu partiju, nu, tāpēc vien viņu var noraidīt? Nē, es domāju, jārunāju par lietu. Jo tauta interesē darbi, nevis kašķi. Ja? A tas jau viss izskatās pēc tāda kašķa, patīk, nepatīk un tā. Un ja patīk, tad nav svarīgi, tiks galā, netiks galā, kāda, viss tas ir štrunts. Nu, pagaidiet, kāds štrunts. Jā, un tad vēl jautājums, kāda tad ir ZZS pozīcija šobrīd, jo bija tas uzstādīt uz 28. decembrim, tad visām ZZS partijām un sadarbības partijām ir tikai iediskutēt savās valdēs šis jautājums, un tad jānāk ar kaut kādu, tad iespējams vienoties līdz 28. decembrim par ZZS kandidātu, vai tas joprojām ir vēl spēkā pēc šī te vienotības paziņojuma par ābaltīnas virzīšanu, vai ZZS šobrīd atliek otrā plānā? Nē, nu, spēkā ir gan tas, ka prezidents ir nosaucis termiņu līdz šī gada beigām, gan arī, protams, ļoti vēlams būtu, lai tā 28. Varētu ZZS nosaukt savu iespējamo premjera kandidātu, bet tikpat svarīgi ZZS-am, ja ZZS nosauc savu premjera kandidātu, zināt, kā nākošā iespējamā valdošā koalīcija, kura sastāvēt no vienotības Nacionālās apvienības un ZZS plāno risināt tos vai citus problēmu jautājumus. Es dažus jums pieminēju. Ja? Nu, tāpat arī, piemēram, to vispārējais izglītības, nu, sauksim to, nu, tādā, varbūt tas būtu pārspīlēts reforma, ja, bet, nu, tādu izmaiņām, ja, kaut to finansēšanas kārtībā, pedagogu dalgas, nu, tur jābūt skaidrībai, uz kuru pusi tad iet. Turpina to, kas sākts, vai gandrīz pabeigts, ja, jeb arī sāk pilnīgi no nulis, nu, tas viss jāizrunā. Protams, ja kāds ir ar mieru iet un viņu ņem pretī, tikai tāpēc, ka viņš saka, mans vārds ir Jānis, Jāņa dēls Jānis. Un viņš saka, jā, ļoti latviski viss skan, der. Nu, es tādā pasākumā nepiedalos, lai paši tad tiek galā. Jā. Un pēc tam, lai nesūkstās, kad pēc gada nevarēs vairs izturēt, nevarēs vairs strādāt. Bet nekāds nekas izmaiņas, kad ZZS tur neskatītu savu prioritātu, tad nekas absolūti nav mainījis. Nekas. Tas ir prezidenta aicinājums, un ZZS arī šo jautājumu tādā no, ļoti nopietni virzīs. Virzīs. Vai Latvijā Ventspilī šobrīd ir pozīcija, ko tad jūs atbalstat kā ZZS premjera kandidātu? Nē, mums nav, mēs neesam to jautājumu skatījuši valdes sēdē. Mēs domāju, ka mēs rīt, bet piekdien jautājumu skatīsim. Mums nav pozīcijas. Pēc viss, ko es saku, tas ir mans personīgais viedoklis, ja tās nav mūsu partijas viedoklis. Viņš varbūt arī atšķirīgs no manu viedokļa. Jā. Mēs, protams, tur sazvanamies ar deputātiem, ar ministru, nu, mēs tā apmaināmies ar viedokļiem, ar citiem mūsu kolēģiem, bet tas ir tikai tā neoficiāli.